pajautā citiem cilvēkiem, kā viņi domā, kas ir tavi talanti, kā viņiem liekas. Tu tur varbūt savā schēmās, tu kaut kur aizpeldi, kaut ko var pat nepamani, ja tu esi iegājis kaut kādā tur, šitas tēziņa, kad tu neredzi to plaukstu, biši pa tūlu. Nu, tas cilvēks no malas var palīdzēt, ja viņš teiks, nu, kā, Aldi, tu šlabi zīmē, ja, či, ko tu nezini. Un, kad man tā pasaka, cilvēks no malas domā, tiešām es zīmēju. Labi, ko zīmēt? Nu, kā pelnīt ar zīmēšanu? Nu, kaut kā tev jādzīvo, ok, nu, pieņemsim, ka zīmē. Tad tu saviec kopā šo grimēšanu. Es lieku, ok, labi, zīmēšana, reku viens dotais. Kopā ar pelnīšanu. Jau tur Aldi patīk filozofēt kaut ko tur, kāds cits man saka. Ok, kaut kāda zīmēšana, filozofēšana, reku tev jau ir divi dotie no malas. Tu tā kaut kā izlaidz ar sevi, bišķiņ abstrahējies, padomā, no, labi. Un tā, tas, tā cilpa tā savelkās un izveidojās tas, ar ko man nodarboties. Podcastā cilvēcības spēks. Talantīgs, universāls cilvēks, kas ir spējis mainīt savu dzīvi. Viņš ir bijis režisors ļoti labā līmenī, scenārists, butaforija meistars, aktieris, uzbūvējis vairāk zinātkāras centrus, zila brīnumi, grāmatu izdevusi vairākās valodās, zila brīnumi, bijis arī komiķis. Aldis Kalniņš, podcastā cilvēcības spēks par savu spēju attīstīties un mainīties. Mums katram ir savi talanti un prasmes, ko dzīvē realizēt. Daudziem, diemžēl, nav iespēju tos attīstīt, jo gluži vienkārši trūkst informācijas kā. Tāpēc podkasts Cilvēcības spēks ir par reāliem personīgiem stāstiem, zinātnes pētījumiem un garīgiem konceptiem, kas palīdzējuši citiem atrast darbu, kas aizrauj un dod jēgpilnību, kā arī attīstīt sevī komunikācijas, apzinātības, motivācijas un citas emocionālā intelekta prasmes. Visu to, ko nemācīja skolā, bet mācāmies paši, jo darbā un dzīvē ļoti to vajag. Droši špiko un izmanto citu pieredzi un praktiskas metodes, lai īstenot savus sapņus, talantus un prasmes. Tas viss podkāstā Cilvēcības spēks kopā ar Zorgusu. Sadarbībā ar mācību spēli atrodi savu aizraušanos. Pie manas podcastu šodien ir cilvēks, kurš ir ļoti nopietns. Viņš ir savācies, viņš vairs nav nekāds āksts un ķēmis un klauns un tā. Tad pie manas ir ciemos, es laikam pateiktu nevis pie manas, bet droši pie mums. Piedod, klau, es jā, sapratu, āksts es esmu. Jā. Tā, man tāds arī bija mērķis vispār kādreiz. Jā. Vispār āktam. Atceros, jā. Tas, man liekas, vispačitīgākais, kas var būt. Nu, tu vari tā kā darīt, ja ko tu gribi. Jā, un viss ir tā kā... Un tevī vēl klausās karalis. Mhm. Tas kā rokmūziķis, ja ir kaut kāds rokmūziķis, kas arī var darīt dielu, ko tāpēc, ka tas vienkārši piederās, viņam ir baigi plašais, nu, tas diapazons, kurā viņš var klausīties. Jā, bet nezinu, neklausās. Vai ne? Tātad vēlreiz, tātad pie mans, pie mūsu komandas ciemos ir šobrīd Aldis Kalniņš, ko es zinu, bišķiņ ilgāk par diviem mēnešiem. Laikam, es nezinu, kaut kādus gadus, man liekas, kad te jau 18 vai kaut kas tamlīdzīgs. Un tad es vienkārši maz īsu ievadu par tevi par to, ka Aldis ir viens no nozīmīgākajiem cilvēkiem manā dzīvē, un tuvākajiem draugiem, kas ir bijuši jebkad, un kāpēc mēs esam uzaicinājuši tevi, tas galvenais iemesls ir tas, ka tu esi viens no tiem ratiem, kas ir mācējis mainīt savu dzīvi, un tiešām būtiski mainīt savu dzīvi, un tu esi gan praktiskais. Pasaki to maniem mainiekiem. Klausies, mēs uztaisīsim diagramu par šito te, uztaisīsim grafikā. Varētu, es uzrakstīju sarakstu, ko es esmu pamainījis, jo jā. Man neticēja. Un vai. Tas ir loģiski, nu, kā cilvēkam tādā mūsā var noticēt? Divas A4 lapas. Labi, Excelī, lietāksim vēl Google Drive. Tad Aldis ir sākumā, ka mēs iepazināmies tīri nosacīti profesionāli, tāpēc, ka bija tas savāds gan laiks, un bija tās viss humoristiskas lietas, un tad es sāku strādāt mēmāšo kopā ar visu komandu un tā tālāk, un tas bija ārkārtīgi radošs laiks, kur bija radošā intensitāte milzīga, ar visu to savādu gan, tur bija tik daudz radošo jautājumu, es laikas bija jārisina. Un tad nepagāja, laikam, kaut kādi 5-6 gadi, kad es atceros, mēs ar tevi sēdējām, tas bija, laikam, Enrico Pūkstens, jau bija tāda kafenīca, un tu sāki domāt par savu pirmo grāmatu, laikam, jā, tas bija zila brīnuma, kur tu kaut kāds pirmās skicis jau taisīja, un tad šobrīd tu esi fantastiski nomainījis savā dzīvē ārkārtīgi daudz ko. Un šis viss podcasts ir par divām lietām, par to, ka kā dzīvot ar savu aizraušanos, tiešām nesamienāties un meklēt to savu aizraušanos un dzīvot ar to. Un otrs ir jautājums par emocionālo intelektu, par visām prasmēm, kas ir ar komunikāciju, ar pacietību, sevis attīstību un tā tālāk.
Tas ir no manas puses par tevi. Kā es, apmēram, tā ļoti, ļoti īsi varētu cilvēkiem pastāstīt par to, kāda mūsu miedarbība bijusi. Ja tev palūgtu trijās minūtēs pateikt, kas tu tāds esi, tu var tādu trīs minūtes tādu, kā saka angļu, elevator pitch pateikt par sevi. Nu, pamēģini apmēram, sākot no kur ir. Apmēram es tev varu pateikt, es vienkārši esmu daba no daļas. Un tas ir tas, ko es tagad mēģinu tā kā... Daļa no dabas, atunā? Jā. Ok, jā. Pēc manas saprašanas ir koks, ir jūra, ir saule, ir gaiss, ir zeme, ir smiltis, ir dzīvnieki, ir putni, ir cilvēki, ir... Tā ir vienkārši viena daļa no dabas, visas dabas. Un tad, kā es saprotu, es uzaudzis kaut kādā pilsētā, pilsētas vidē, pilsētas noteikumos, kaut kādās sabiedrības noteikumos. Un man liekas, ka tur kaut kas nav īsti tas, kas ir vajadzīgs man. Un man liekas, ka tas ceļš ir kaut kāds atpakaļ pie dabas. Burtiski. Tā ir tava sajūta šobrīd jašanība. Nu kā, nu daba ar mums visu laiku runā, nu viņa tev kaut ko saka, un viņa tev saka priekšā, un ja tu neproti nolasīt, ko viņa tev saka, nu tad tu vienkārši to cīnies un ciet no tā. Vai daba ir kā tavs organisms, kā dabas sastāv? Jā, jā, burtiski tāds neatņemams, es esmu viņa, es esmu šīs dēlis, es viss esmu tas. Es neesmu pilsēta, es neesmu mākslīgi radīts cilvēku kaut kāds tur... Kopums, jā, es vienkārši viena dabas sastāvdaļa, un es gribu arī tā justies. Es šobrīd vēl tā nejūtos. Es sajūtu, es par to varu domāt, aizdomāties, bet tā, ka harmoniski es esmu daba un reku visi forši. Un tā kā, zin kā, sunim, nu viņam arī, viņam principā visi forši. Un tu viņam iedod bļodu, viņš ēd, viņš priecīgs, tu viņam atņem bļodu, viņam atņem bļodu, viņam nav par to cepiens, vienkārši atņēma. Nu tā dabā notiek, acīm redzot. Es zinu suņus, kas par to bišķi cepās ir kā. Nu, es arī dažu zinu, okay, jā, bet nu, tas tā. Labi. Niecīgs process. Tad šobrīd restīt, tu esi šī posmā, man liekas, mēs pie tā varam atgriezties, vai mēs varam bišķiņ tā kā iedot vēl to ieskats par to, kas tu esi, ka tu esi ļoti daudz zināšanu un prasmi cilvēks. Ko tu pabeidzi kādu skolu? Kas tie bija tie jāmetnieki? Kaut kā negribas saukt, jā, tā manniecības skola, zin kā, es mēdzu nesaukt skolu parasti, kur tu mācījies, jo manā sapšanā, man liekas, ne tas ir tas, kas runā par cilvēku. Tu var viskaut kuriens izmēst. Nu, zinot, stāsts no amatniekiem diezgan daudz, ka tas arī tev principā raksturot par to, kā tu mācies, kā tu tur gāji, bet runa ir par to, ka tu esi cilvēks ar rokām, kurš var rokām ļoti daudz ko izdarīt. Man liekas, ka arī savā gan laikā tu ļoti daudz ko visu kaut ko ķimerē, visu kaut kādas butaforijas. Mēs jau kā ķimerētājs iegāju tev visu. Tātad vestību šī lietiņa, kas tev ir, viņa praktiski arī joprojām tevī, tagad tu joprojām tu kaut kādas tur lietas, ko mēs redzam Instagramā, visu laiku, tur pēc, un tā. Ko, visu laiku, jā. Un tad bija jautājums, tu principā, tu savā gan kļuvi par vienu no režisoriem, piemēram. Jā, no dekorātora par režisoru. Un par aktieri. Un par aktieri, un kas vēl. Nu, man liekas, tās ir milzīgas lietas, būt par režisoru, par aktieri. Un vēl par to, kas tā esi, kaut kādas tehniskās lietas, dekorācijas lietas tā esi, tā tālāk, jā. Nu, vēl scenārijas, vai ne? Kaut kādas scenārija lietas, ko mēs taisījām. Scenārijas, jā, nē, nu labi, skaidrs, tur tas ir viss nopelns ir tavs, protams, visiem tiem darbiem, jo bez tevis, es nezinu, vai tur tad visā... Mēs pildījām jūs producēm funkciju, kas zaļumā mēs tiktu galā paši ar sevi, jo tu kā producents, man liekas, esi, jo projām es domāju, ka tu esi tu pieķertos atkal kaut kādam dziesmu duelim, es domāju, viņš būtu boba. Nu, šī bija arī, principā, iemesls, kāpēc mēs šo sarunu izveidojām, un paldies, ka Audis atnāca, un tas ir beigas, tas ir tas, ko mēs gribējām pateikt. Tātad, atgriežoties vienkārši pie tevis, tātad ļoti talantīgs, universāls cilvēks tātad šī industrijā, un es atceros vienkārši, mums bija viena saruna ar vienu Latvijā zināmu cilvēku, kurš teica par mums un vēl dažiem cilvēkiem, kāpēc, ja tev ir kaut kāds talants, nu kāpēc tu ej un kaut ko dzīvē maini, kāpēc vajag riskēt, kāpēc vajag kaut ko eksperimentēt. Un tad ir tas posms dzīvē, kur tu sāc darboties ar izglītību. Man pat ir aizdomas, ka tu izglītībā iegāji ātrāk nekā es pareizi, man tas sākās kaut kā 2010. Gadā, un tu jau pirms tam tu sāki to grāmatu rakstīt, ja, Zila brīnuma, kas bija pirmā grāmata, un kas tevi tur aizveda, kas vispār tev pamudināja iet uz to izglītības jomu, vai tas bija tas, tāpēc, ka bērni ir, un caur bērniem tu sāki interesēties par to, kā viņiem palīdzēt, kas ir tas, kas tev pamudināja nesamienāties vai vienkārši iet Labi, uz to? Labi, tas vārds izglītības droši vien bišķi pa skaļu būs tāds, es tur pa skolām es nesiroju, vai gan siroju, gan... Ir neformāla izglītība un ir formāla Jā, izglītība. Jā, tad es par neformālu izglītību, labi. Jā. Jā, nu, kas man bija jautājums, vienkārši vienā brīdī. Jā. Televīzija, reku mums. Televīzija tā kā, viņa savu visu smēla.
Nu, savādien vienkārši, laikam, sanāk, varbūt tas iemesls arī daļai, kad es tā kā gāju no tā visu ārā, jo es zaudēju interesi par televīziju. Tu jā, kādu, jo tu es tad... biju tomēr lokomotīva, vai ne, un arī tev kaut kādi un interesi. Mēs bijām, bez mēs, principā, katru dienu mēs ar tevi bijām kopā. Jā, visu laiku, jā, visu laiku. Un tad, kas tev, redzi, tu televīziju tā kā... Ir jautājums, jā. Ir miljārds iespējas pasaulē, ko darīt, mm-hmm. bez televīzijas. Televīzija paspēlējies super, visu forši, kur tālāk. Taču visa dzīve, visa tur bezlimits priekšā. Nu, ko tu gribi darīt? Un tu saproti, pats tu nezini. Nezini, ko tu gribi darīt. Varētu to, varētu to, varētu to, varētu to. Nu, tad es savā gadījumā es vienkārši ar plusu un mīnusu, jā un nē, tādu schēmu nonācu līdz tam, nezinu, izglītībai. Par izglītību runāt, manā saprašanā vienkārši, nu, tā kā tā aizraksies līdz Tu nonāks līdz izglītībai, vispār kā ar viņu jau viss sākās, nu, cilvēka, vispār visa dzīve, tā ir izglītība. Tas nav stāsts par skolu, tur augstāko izglītību, vēl kaut kādu, bet vispār par izglītošanos, cik izglītots esi, cik valodās tu runā. Man interesē viss, jā, man jebkas interesē, galdniecība, datori, mikrofoni, brilles, dizains, apģērbs, nezinu, ūsas, viss ir interesanti. Un tas viss ir kaut kāda valoda. Teiksim, ja es neesmu pastrādājis galdniecībā, tad es nesapratīšu galdnieka valodu. Es neesmu pastrādājis televīzijā, es nesapratīšu televīzijas valodu. Tātad, manā interesē ir vienkārši maksimāli daudz valodas samācīties. Es nerunāju par svešu valodā, kas arī ir forši, ja tu var, protams, komunicēt ar jebkuru cilvēku, kurā pasaules malā viņam saprotamā mēlē. Tātad tavs sajūta bija tas, ka veids, kā tu var atrast, ko tu gribi dzīvē darīt, tajā brīdī, tas 2004. 5. Gads laikā Plusi bija. Mīnusi. Plusi mīnusi. Kas tev patīk, kas tev nepatīk, nu, kā tāda dedukcijas metode, ja? Sar citu, viens no taviem ieteikumiem bija pajautā cilvēkiem, tu man šķiet, ka tu teici, kad pajautā citiem cilvēkiem, kā viņi domā, kas ir tavi talanti, kā viņiem liekas. Tu tur varbūt savā schēmās, tu kaut kur aizpeldi, kaut kur var pat nepamani, ja tu esi iegājis kaut kādā tur, šitas tēziņa, kad tu neredzi to plaukstu, viņš pa tuvu. Nu, tas cilvēks no malas var palīdzēt, ja viņš teiks, nu, kā, Aldi, tu labi zīmē, ja, či, ko tu nezini. Domāju, jā, tiešām zīmēju. Es tā nekad neesmu domājis par zīmēšanu kaut kādā tādā profesionālā kaut kādā. Nu, zīmē, es visu dzīvu zīmēju. Visu laiku, visu mūsu dzīvu. Un, kad man tā pasaka, cilvēks no malas, domāju, tiešām es zīmēju. Labi, ko zīmēt? Nu, kā pelnīt ar zīmēšanu? Nu, kaut kā tev jādzīvo, okay, nu, pieņemsim, ka zīmē. Tad tu saliec kopā šo grimēšanu. Es lieku, okay, labi, kopā. Zīmēšana, reku viens dotais. Kopā labi. Ar pelnīšanu. Tev tur Aldi patīk filozofēt kaut ko tur, kāds cits man saka. Okay, kaut kāda zīmēšana, filozofēšana, reku tev jau ir divi dotie no malas. Tu tā kaut kā izlaidz ar sevi, bišķiņ abstrahējies, padomā, no, labi. Un tā, tas, tā cilpa tā savelkās un izveidojās tas, ar ko man nodarboties. Tā es atradu. Un sanāk zīmēšanu, tas tur tas, informācija, bērnu izglītība, un es nonācu pie tās bērnu grāmatas. Nevis tāpēc, ka tas bijis mans kaut kāds pašmērķis, radīt grāmatu, izdot tur savu, bet tas vienkārši tā, nu, sanāca. Kas arī man interesanti, jo akal tā ir jauna pieredze, pieredze ar izdevniecību, visu to sarunāt, uztaisīt grāmatas maketu, blablabla. Un tad jau tas viss pēc tām jau kā sniega pika veļās jau tālāk. Nu, lūk, un tā grāmata, jā, un grāmata pārtopreka jau zinātnes centros, vai ne, eksperimenti, viss tur, viss, un tagad es sapņoju par kaut kādu saules pilsētu, kaut kādu radošu kreatīvu vidi, kurš cilvēks var braukt, radīt, attīstīties, kur ir viss nepieciešamais resurss, visi tripadi, visi telefoni, visi vadi lādētāji, 3D printeri, mūzikas nodarbības un vispārējais. Aizvien bišķiņ apakaļ pie tā brīža, kad tu apsties. Nekā laikam, es tev varētu nosaukt par cilvēku, kurš tā kā, lai tu pasaka, neredz neiespējamības. Tu saproti, ka ir kaut kas grūti izdarāms un tā tālāk, bet, ok, ķermies un risinam. Nu, tā ir man tāda sajūta par tevi, cik es atceros vispār. Un, līdz ar to, tur ir starpība no tevis un ļoti daudziem cilvēkiem, ka ārkārtīgi daudz cilvēku baidās. Viņi baidās riskēt, baidās mēģināt, baidās testēt un tā tālāk. Tevī kaut kādā brīdī bija kaut kādas šaubas, klausies, zini, es neesmu izdrošs, vai tas ir īstais vai nav īstais. Ja tu vienkārši tu kā noķer to sajūtu un gāji uz viņu. Es neesmu drošs, vai tas ir labi vai slikti, bet, zini, palikt kaut kādā bērnišķīgumā.
kur šīs bailes, kā tad būs, kā tad es tagad dzīvošu, kā tad es pabarošu ģimeni, man viņas tādas nav bijušas, un es esmu ļāvies tam, ka būs labi. Varbūt būs grūti, varbūt tur kaut kas būs nesaprotami, bet es zinu, ka būs labi. Pat nezinu, es vienkārši kaut kā tā dzīvoju, es nezinu. Varbūt tas bērnišķīgums daudz, kur arī traucē vienkārši, jo, nezinu, jābūt ir pieaugušam, bet, nu, es netaisos kaut kā baigi pieaugt. Tas pieaugušums tāpat tās ir, cik uziet jau riņķi apkārt visiem rēķiniem un nodokļiem un visu pārējo. Protams, vēl kārtā, var maz komentāru, jo es pa laikam kursos saku cilvēkiem, kad es zinu ļoti maz pieaugušas cilvēkus. Un to, ka tu definē par to, ka mums apkārt ir pieaugušies, viņas laikam definē bija šī savādāk tie nobijušies bērni, kuriem ir bērni. Nu, tas būtu precīzāk, kā bērnam ir... bet arī varbūt kādam nesaprotamāk. Jā, es laikam, es vienkārši liekšu savu līniju par to, jā. Ka mēs esam bērni, kurš nav iemācījušies tikt ar savām bailēm galā, kur nav iemācījušies tikt ar saviem impulsiem galā un nezinām īsti, ko mēs dzīvē gribam darīt, bet mums ir lielas atbildības uzlikt cirkšo. Mums pašiem jau ir bērni, mums pašiem ir dzīvokļi, līzīgi un tā tālāk projām, un tad pieaugušs cilvēks, tas, ko gribētu saukt, ir cilvēks, kurš saprot, tad atbildība ir uz manas dzīvē. Tad es nevainot citus, censies attīstīties un saprast, kā es tiešām varu palīdzēt citiem. Un es ļoti maz cilvēku. Savā ziņā šitas ir jautājums par to, kur tu esi, par to, kad precizējuši jautājums. Es cilvēkiem šobrīd pēc, jo man ir līdzīgs sēžs tā kā tev bijis. Es esmu no tiem, kas ierauga ezera, oj, forši ezerus, un es ieliekšu galvu ūdenī. Un ir cilvēki, kas staigās riņķi ezeram, ievāks informāciju par ezeru, iebāzīs vienu pirkstu, iebāzīs otru pirkstu un mēnešiem neies ezerā iekšā. Arī tās pats kā tu, nu tādā ziņā, ka to var darīt. Bet es esmu daudz no dzīves pa izdabūjis. Ļoti daudz. Ir bijuši finansiāli ļoti grūti laiki, ir bijuši emocionāli ļoti grūti laiki un tā tālāk. Kā tev ir gājis ar to? Vai tu ieteiktu cilvēkiem arī tāpat tās darīties, ja brīd tomēr ir septīnais nomērīt? Kāds ir tavs ieteikums? Būs grūti. Tas ir labs emocionālais komentārs. Būs grūti. Jā, bet pēc tam te ir forši. Tā kā āliņģi ielikt, jā, nu, grūti. Vai pat toties āliņģim, jā, viss grūtāk. Ne, vispār jau sāc domāt, jau tas nosalis. Jā. Bet, kad izlien no viņa ārā, jā. Ir super. Viss, un tas ir, man liekas, vienīgais, kas daļ kā tu vari to visu paciest. Jo man grāmatas rakstīšana, un man tas sākās dzīve ar trīs bērniem bez naudas. Vispār nesaprotot, kas tas būs, un kāda grāmata var naudu nest vispār, nu. Bet tu tanī vienkārši iekšā un ļaujies un, nezinu, tici un dragā un visi kārtībā. Vienmēr visiem visi kārtībā, ja viņi dara, vienkārši dara visi. Okay. Darbs dara brīvu, darbs dara darītāju, tā visādas. Es no savas puses pateikšu par to, ka, ja gadījumā, kas tad šī situācijā, es ļoti daudziem cilvēkiem, kuriem varbūt nav tāda duka kā tev, vai varbūt nav tāda duka bijusi kā man, es iesaku ļoti pārdomāti, darīt divas lietas. Pirmais ir ievākt maksimāli daudz informācijas, un otrais ir obligāti darīt, jo ļoti daudz cilvēku iestiek nedarīšanā. Zini, kā tu sāc to informāciju, sāc jau ķidāt un beigās tā kā neizdari, bet tu jau nezini, kur tev tas būs aiznesis, un tu vispār aizies pilnīgi pret tevi. Pilnīgi tev piekrīt, es tie, mums ir jābūt atbildīgiem par to, ka mēs tiešām kaut ko darām, tāpēc, ka vienkārši tagad bijuši kaut kā tie 2000 treniņi dažādi. Un tu redzi, ka cilvēki ir unikāli atšķirīgi, un dažiem ir tik dziļi iekšā bailes. Jo, piemēram, es esmu šobrīd palīdzis daudz tramīgāks par kādām lietām. Es eksperimentējot, es sāku vairāk mērīt. Es nesaku, ka 7 reizi mēru, bet vismaz 5 reizi es tagad sāku mērīt. Vismaz šobrīd tas tagad bišķiņ pamainījies. Super, Aldi, vēl tad jautājums par to grāmatu un tad zinātniskie centri pēc tam nāca. Kā tev zinātniskie centri atnāca? Jo, man liekas, tā bija tā lieliska skaista lieta. Tu no tiem centriem esi izgājis šobrīd ārā, bet tu viņus esi uzbūvējis. Kā tev tas atnāca, tā zinātniskā centra process? Man gribējās to grāmatu kaut kā, tad sajūta, ka tā grāmata kā kaut kas nav pabeigts ar viņu. Un, nu, nezinu, man ienāca vienkārši ideja prātā, ka to grāmatu varētu taisīt taustāmu. Un kā grāmata varētu būt taustāmu? Tas, kas ir grāmatā, ka tam arī var pieskarties, tā kā pārliecināties pats. Nu, tad sanāca, tas bija tāds ļoti precīzā laikā vienkārši. Man tas tā sanāca, kad tieši tajā laikā sāka rasties zinātnes centri visā pasaulē. Jo, kad tā kā es taisīju pirmo centru, tad bija, nu, Google varēja atrast kādus trīs centrus kaut kādus par pasauli. Un tā, kad cents jau bija uztaisīts, jau bija kādi 25. Tas bija burtiski
pareizajā laikā, vai tas viss notika. Un tas tiešām burtiski saslēdzās tā kā ar to grāmatas tēmu, visi tie eksponāti, visi. Kas tev patīk centra taisīšanā? Ja mēs atkal runājam par grāmatu, tu teici plusi, mīnus, tu saprati, ka tev interesē informācija, izglītība, bērni, ja principi tu salikt tos plusus un mīnusus. Kas tev ar centru, ka tu gāji caur tam procesam, kas tieši ar centra taisīšanu tev varētu patikt? Ko tu piefiksēji sevī jau pirms šī procesa palaišanas? Man inženierija interesē. Mm-hmm. Teiksim, centrālai uztaisīt eksponātus. Tad pirmais laikam bija galerija Rīga, es nemālies. Galerija Rīga, jā. Tā piektā sastāst, tā foršas telpas bija, tas bija pēc krīzes, kad bija daudzās tās tukšās telpas Rīgā. Un foršas tiešām viss ļoti precīzi pareizā laikā saslēdzās, salikās. Man patīk, jā, risināt laikam kaut kādus sarežģījumus, teiksim, tenī centrā galerijā manam, ja es taisu eksponātu, man jārēķinās, ka viņš brauks ar liftu, tas materiāls, kaut kādā veidā, jo tas ir vienīgais veids, kā viņš tur var nonākt. Tā, tad tev viss ir pakārtots lifta izmēram, mm-hmm. lifta durvīm. Viens ar nosīmiem, jā. Mm-hmm. Tas ir vispār pirmais, jā, ar ko jā. Sākās. Tu tur var filozofēt par dizainu, nezinu, ko tur, kā tu tur gribi, bet ja tu to liftā nevar dabūt, augšā nedabūs. Tā, tad viss sākās ar liftu. Zināt, man tas ir interesanti tā kā no otra gala, tā kā būvē, okay. ne tā kā varbūt jā. Cilvēkam varētu likties, kā viņi tur to taisa. Jā. Sapni sākās no lifta? Lifts. Okay. Un vēl tam līdzīgas lietas. Mm-hmm. Piekabes izmērs, saplākšņa loks, ne tur biezums, višķits te, ja arī tur stends ar bumbiņām, ja, tad viss man sākās no biljardu bumbiņas izmēra. Augstums, garums, tā, viss tur pret bērnu un viss. Un tad tikai ir rodās tas dizains beigās. Nevis otrādi. Mm-hmm. Es tur tādu gribu, jā, bet nu, pofi, kā viņš tur nonāks. Tiek interesanti, principā, tu esi cilvēks ar zelta rokām, un kuram jābūt iekšā praktiskajai filozofijai. Bet tā ir ļoti praktiska filozofēšana, ne? Tad lifts ienāk tajā kontaktā. Tā ir praksīti, jā, nu tur viņu vajag laikam kaut kādu. Mm-hmm. Tāpēc es no savas puses ieteiktu iet strādāt visās strojkās, visur pēc kārtas vai kafēnīcās vai vēl kaut kādā, jo īpaši kaut kādā jaunākā vecumā, kur tev ir ļoti maz pieredze vispār ar kaut kādām ar darbiem. Es teiktu, ka visus mēģini, jebkuru. Nu, tu būsi direktors, tu gribēsi ofisā jaunu grīdu ieklāt, teiksim. Nu, kā tu vari ieklāt, jo tu nezini, cik maksā flīzētājs, cik flīze vispār maksā, cik vispār tas izmaksās. Tev kaut kādais saprašanai ir par to jābūt. Tā galīgi, tu nevar būt vienkārši, es tev firmas direktors. Tātad, kaut kādu pieredzīti vajag, es nesaku, ka tur vajag gadiem nostrādāt kaut kādā strojkā, bet aiziet pastrādāt, saprast, kas tas par smagu darbu. Mm. Man palīdzēja ļoti labi, nezinu, darbs Anglijā. Es ļoti labi sapratu, ko es negribu darīt, mm. ko es super negribu, kas ir degradējoši, vienkārši strādāt. Tev, tieši tev, jā. Jā, kaut kādā puravu rūpnīcā griezt puravām sakni 8 stundas dienā bez brīvdienām. Ar pustundu pārtraukumu. Tas ir drausmīgi, es nezinu. Bet ir cilvēks tur paaudzēm strādā, griež puravus un laimīgi tarkšķēdam priecīgi iet uz darbu katru dienu. Un viņiem tas ir okay, jo viņam viss cits par cik nav jādomā. Visi viņam tur tik un tik alga. Nu, tad arī jautājums, tad ko tu gribi? Bet, nu rēķinies, ja tu griez puravām saknītes, nu tad tu Kalifornijā nedzīvosi. Tā teikt. Nu, restīvi, katram ir savas, laikam, tie mēķi un virzieni, kur ir baidīt. Vienam puravs ir gan labs. Man vajag dzīves komfortu. Man vajag justies labi, lai es varētu realizēt savas lietas. Un, attiecīgi, man vajag gan mašīnu, gan telefonu, gan datoru, labu datoru, lai es atveru, lai viņš darbojās. Nevis tur viss man tur jāpārinstalē katru dienu. Mm-hmm. Nu, tādā garā. Nu, tas viss arī prasa savus līdzekļus. Un, attiecīgi, tev ir jāceļ tā sava darba latiņa. Pat negribot. Bet, ja tu gribi realizēt kaut kādas savas lietas, nu, piemēram, zinātnes centri, nu, tev viņi vajag, un tad tev vajag rīku stūļus, un tas viss maksā kaut ko. Mm-hmm. Nu, tas ir darbs, nu, viss. Un tad, nu, ja tev to nevajag, tad nevajag. Nu, tad sēdi, neko nedari, bet tad ir negaidi, ka kaut kas būs. Nu, mm-hmm. Nu, ja vienīgais tu gaidi iespēju cepties, un tad tā ir ļoti labi iespēja cepties. O, jā, nu, tas ne? Jā, ne, tas super ir... iesaku. Jā, jā, mēs varētu kaut kāds kursus uztaisīt jā, jā. Par to, kā labāk cepties, sekmīgāk cepties. Un tad ir kaut kāds speciālis, kas ir nocepušies līki. Jā, jā, jā. Klausies, tie ir viens lielais aspekts par to, kā tu šobrīd esi izgājis ārā no tiem zinātnes centriem, ne? Man tad divi jautājumi. Negluži. Labi, tad cik bija vispār kopumā uztaisīt? 4 centri. Daugavpils, Liepāja, Rīga?
Jūrmala. Jūrmala. Un kur tu esi šobrīd? Tu esi šobrīd Jūrmalā tikai? Ja? Šobrīd uz gaisā izbraukuma pasākumi tikai. Tad Jūrmalā tu esi vēl vai neesi? Tur ir cents, bet viņš vairs nav zilbrīnumi. Viņš okay. nesaucās zilbrīnumi. Kā viņš to tās? Tā, nezinu. Korso brīnumi, man liekas. Ja? Tas ir korso centrs. Tā. Ah, ok, korso brīnumi. Nu, labi. Tā bija vienkārši. Okay. Kāpēc tu tā kā noscīti izgāji ārā? Bet ir viens jautājums par to. Nav saskaņa. Saskaņas nav. Okay. Es nerunāju politiski, bet... Nav saskaņa ar cilvēku, ar ko tu jā, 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 jā. Okay. Tad, kādā, tur viņa ir, jā. Parādās, bet pēc tam tu redzi, ka tas cilvēks iet cītā virzienā vispār. Jā, jā, jā. Saikne ir, super, bet nu, savādāk dažādas tās intereses. Un tie ir vienkārši vēl viena atslēgas lieta, ir, kas man liekas, ka ir svarīgi, kad mēs pārdomājam par tādu savu dzīvošanu un savu aizraušanos, zināt savas vērtības, kas ir tas, kurā un kamī tu gribi būt. Un kas zīmīgi nevienmēr tad, kad mēs tā kā kaut kur pašķiramies no kaut kā, tas ir sliktāk. Jo arī šī situācija vienkārši tu tagad saproti, kas ir tava vērtība, jā, kaut kādi tavi principi, kas bija, un tad vienkārši šie principi kaut kādā brīdī, pēc cik gadi kopā jūs bijāt? 5, 6, 7 gadi? Nu, tas viss, tas zilbrīnu, ko tur būvējās. Jā, kaut 5 gadi, teiksim. Ok, un tad kaut kādā brīdī saproti, ka ir kaut kāds atšķirība virzienos. Jā, tev ir citas kaut kādas, tev ir cita tava līnija, kaut kāda tā latiņa. Mm-hmm. Nu, viņi tur nesaskan, ok. Ok, un tu vienkārši dodies tālāk līnītē. Nu, jā, nu. Jā. Ir... Bailīgi, tas ir bailīgi, tas ir, tas tā kā, nu, tas ir, nu, mans lēmums, principā, aiziet tā kā no saviem centriem, kurus tu esi, nu, dzemdējis tur, zini, 5 gadus, un tas tā kā pateikt, man to nevajag. Nu, tas ir tā, tas ir mesties ar galvu nepārbaudīt ezerā, bet vienalga tam klāt ir, es vienkārši zinu no savas pieredzes, ka vienmēr viss sakārtojās. Visi sarežģījumi atrisinās, ne tikai man, visiem. Tāpēc tas man dod kaut kādu tādu spēku. Es zinu, vienkārši būs labi. Šodien varbūt ir slikties, tev kaut ko var pačīkstēt. Viss būs labi. Jā, un tā ir. Klausies, ir varētu būt tāda retorikas kursi, kurā mācīt cilvēku runāt boldā. Un vienkārši tu tagad runāji boldā, un visiem ir labi. Šitas bija Ariels boldā. Vai, tiksim, varētu būt... Lai saprastu, lai nav pārprastu. Varētu runāt arī underlainā. Un tas varētu būt boldā. Nu, šitā kustība, tas ir underlains. Un tā. Nu, tīpēc vēl kaut kāds, jā, kustībi. Sam citu, kā lai tev pasaka, es ļoti gribēju ar teoriju parunāt tā iemesla dēļ, kad nu, nosīti... ka mēs 19 gadus esam tevi zināmi, tad pēc tam, ka bija savādi gan, tad loģiski, ar to, ka mēs esam bijuši mēdījos daudz, un tāpēc, ka mūsu sejas un ģīmi tik diezgan daudz tur griezušies, es kaut kur YouTube'os, ka ir tā asociācija ar to, ka cilvēkiem ir grūti noķert par to, ka varbūt tik universāli dažādu jomu nu, darītāji. Un tas taustās par to, ka vai tevi kādā brīdī uztvers nopietnāk pēc manas sajūtas, to, ko es redzu no cilvēkiem. Pēc manas sajūtas, nē. Ok, restīties, mans optimisms pret pesimismu un realismu saskarās, ne? Bet manas sajūta ir tāda, ka lēnītēm pakāpnieks vienkārši varbūt cilvēkās izbalansējās. Viņi saprot, ka tu esi komiķis. Nu, tu esi, nē, nu, mums paudz vienkārši izmirst, nāk jauna, un tad tie jau nezin, un tad tas tik vienīgi. Restīt, vienīgais, ko mēs uz māte nāvi varam vienkārši pļauties par to, ka tā māte nāvi, tur kaut ko izmainīs, jā, no tā apmēram. Nu, nezinu, es vairs negaidu, ka mani kāds sapratīs. Es ļoti labi saprotu un apzinos, kā mani var nesaprast. Viņš runā par to, viņš tur zīmē, viņš tur, ko viņš dara, kas viņš ir. Un bieži vien baidās, jo viņam ir ekspektācijas redzēt kaut kādu komiķi savā priekšā, jā? Znarok vēl zīmē, un viņš vēl kaut ko, vēl viņš kaut ko filozofē, un viss, un confused cilvēks. Confused. Underlines. Underlines. ar Ariel. Tas, ko... Nebaidaties, viss ir labi. Joči, ko jūs ir? Tad es iedomāju, ka tad būtu kaut cits tāds Vairvīģi Freibera, ka tad būtu kaut kas pilnīgi savādāks būtu. Vajadzētu, principā, kaut kā nokompensēt. No, Vairvīģi Freibera sāk tā akstīties. Tas varētu būt... Tas būtu tāds zem līnijas. Tas būtu baigi spokaini. Bet vienkārši, es nezinu, es laikam ticu tam, ka lēnītēm arī akmens zem ūdens pilieniem kaut ko tur... Es jau tev teicu, iedokies. Ūsas palīdz. Es tīvu, rekur, tu meklē veidus, kā tā kā paplašanāt to, kā cilvēks tev uztver, ja? Jā. Šī negadījumā ūsas, kas tev vēl ir palīdzējis cita starpā? Jo tas, ko es gribu izdarīt, es gribu izdarīt to arī cita starpā, lai mēs ieraugam viens otru bišķiņu dziļāk un savādāk, un arī to, ka tu esi ļoti, ļoti domājošs, daudzplākšņains, talantīgs cilvēks. Apmēram, es pieļauju, un sabiedrība zina kaut kādu vienu no taviem 5 lieliem talentiem. Neko nezinu vispār. Nu, tagad, bet pakāpeniski viņi to tā kā... Ne, varbūt. Kad jūs kaut kā pretojuši tam koncertam? Nē, man es šito es atlaidzu, un man īstenībā pofīgi. Saprot vai nesaprot, es daru savu, es zinu, ka tas viņiem būs labi. Starp citu... Un es to izdarī
darīšu. Labā ziņa, ka tiešām Aldis tur atlaidis, ka tu vienreiz, kad es teicu tev tos komplimentus šī mazajā mūsu miedarbībā, tad tu teici paldies pa vidu. Tas bija forši. Tu nepirms, es to tagad arī teicu. Jā, tu teici paldies. Tu jā, tagad paldies, paldies. Jā, paldies. Klausā. Paldies par visu labo, protams. Sliktu arī. par visu kaut ko, jā. Viens jautājums par emocionālo intelektu. Tu apmēram zini, droši vien, ka es ar to daros, cik tur tos šitos visus gadus. Ka, un mūsu, tas ir man... krūta, un tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Man ir jautājums, kā mēs varam, mūsu uzdevums ir vienkārši emocionālo intelektu gluži kā Singapūrā vai lielajās jaudīgajās skolās Somijās vai Amerikās un Anglijās tā kā popularizēt. Vai tu var patiet kaut kādu mazu piemēru tad, par to, ko tu esi darījis, tieksim, varbūt pēdējās nedēļas laikā, lai kaut ko sevi uzlabot, jo emocionālo intelektu viena no metodēm, ko mēs tādām kursos ir, to, ko sauc par ideālais es. Tad tu zini, es kaut ko nemāku. Tu necepies par to, vai tu lienītiem ar to strādā. Vai ir kaut kas tāds, ko tu pēdējā nedēļas laikā esi, nu, kaut maz lietiņu, vai tas ir pacietība, vai tā ir komunikācija, vai tā ir elpošana, sevis nomierināšanās? Katru dienu, visa diena, pilna ar tādiem sīkumiem. Lieliski, bet tu vari pateikt kaut kādu vienu piemēru pārējiem? Labi, elpošana. Vienkārši elpošana. Es domāju, varbūt visiem besīgi klausīties, jo šis elpošana, kaut kā elpošana. Elpošana pavisam vienkārši lieta. Skābeklis pienāk smadzenēm vai nepienāk smadzenēm. Vai tu elpo, vai tu neelpo. Ja pienāk pietiekamā daudzumā, tad paurīts vienkārši labāk strādā. Tu labāk atrisinās kaut kādu situāciju. Tu pieņems iedzīgāku kaut kādu lēmumu. Un tā ir elpošana. Elpošana. Tieši kāda elpošana? Ievilkt gaisu, pilnu plaušu. Es lietoju jogas, bikram jogas vingrinājumu. Citām jogām es neesmu gājis, pieļauju, ka tur arī varbūt kaut kas tāds, bet daru šādi. Šitas tai viss man atver plaušiņas un saspiež plaušiņas, tā ka es gaisu ielpoju pilnībā un pilnībā viņu izpūšu. Un pamēģinot, redzēsiet, vienkārši pauris sagriežās. Tev pienāk. Jo mēs ar te sēžam runājam, es ar kaut kāds man, neteiksim, stress, bet nu es savelkos, jā, kaut kāds te robežiņas veidojās. Un tā elpošana vienkārši aizmirstās, un viņa kļūst sekla. Dzīvnieciska. Kā suņiem. Kurās? Kā bērniem. Vai kā, kuriem vienkārši kā, jebkuram uztrauktam, principu uztrauktam cilvēkam. Jā, tāpēc jā. Tā elpošana tiešām tā ir, nu, cik varu es atceros, cik varu es to daru. Man šobrīd ir tā, ka es pa dienu atceros paelpot nu reizes piecas. Man tas ir prasījis 10 gadus. Atcerēties 5 reizes dienā paelpot, nerunājot vēl par pavingrošanu. Tas pats atkal analogs ar suņiem un kaķiem. Viņi staipās. Zirdi nokrakšķēja man tikko elkonīši. Es jau biju izkrakšķinājies pirms tam, bet redz, viņi atkal bija savilkušies, no acīm redzot, tad es atkal izkrakšķinu, viss man asins rītā ceļnojas, ievelku skābeklīt un atkal paurīt strādā. Nu, tās ir vienkāršākās lietas, jo nu, es nevaru šitās te ieiet tādos, visi es tagad būšu vegāns un mēnesi vot veganēšu. Es esmu sprinters, man vajag īsu un ātri, nu tad šis, teiksim, vienkārši paelpot mašīnā braucot, atcerēties, uzrakstīt, elpo. Es reiz kādam draugam atceros, kurš ar par to domā, es aizsūtu vienkārši tukšu izziņu ar tekstu elpo, boldā. Okay. Nu, piemēram. Nu, kurā situācijā? Man liekas, tā ir ļoti svarīga lieta. Pirmkārt, sākt ar elpošanu. Ļoti svarīga lieta. Kurā situācijā tu pagājuši nedēļu, kad tu izmantoji? Pirms kaut kādām tikšanās reizēm, pirms kaut kādu lēmumu pieņemšanas, pirms es atbildu uz kādu izziņu, viss, kur ir kaut cik manā saprašanā kaut kādu nozīmi, tam lēmumam manam es elpoju, paelpoju. Iedod cilvēkiem vielu listē, lai pasaka kaut kādu reālu situāciju, kurš tev bija pagājušā nedēļa, kur tev bija kaut kāda tikšanās, svarīga tikšanās, un tu saprati, tu var neminēt cilvēku vārdus, vai viņu pinkodus vai pasvordus, bet vienkārši kaut kāda reāla situācija. Ko piedod, es tagad neatcerēšos nozakšu laiku, vienkārši te mēģinot atcerēties. Bet jebkur arī tagad nākot, nu, es elpoju pie tevis nākot. Burtiski. Pa ceļam, tur es braucu ar dēli, akal tu brauc ar dēli, tu esi saspringts. Tur, zini, līdzsvariņš vēl kaut kas. Un tur arī svarīgi atcerēties elpot, nu, atlaist to spriedzīti. Nu, piemēram. Vai tu mēģini arī ko apzinātības prakses taisīt, kas ir elpošanas saistītas? Apzinātība. Es esmu sācis pēdējos 2 gadus katru vakaru, aizdedzinu svecīti, tas nav obligāti svecītis, jebkurš var kaut ko tādu simbolisku priekš sevis, kaut kādu tādu
vienalga kaut ko. Es nezinu, es aizdienu sveicies dienas beigās, teiksim, pasakos. Paldies, burtiņ, par ko paldies šodien? Nu, tad tu sāc lasīt, kas tad tev bija šodien tas paldies. Tu mēģini pierakstīt to, ja? Es nepierakstu, viss paurī stāv, viss labi. Un tad, pirmkārt, par veselību. Es varēju vispār kustēties. Es zinu, kā ir, ka nekustēsi, jo apčik tev sāp muguru, tu neko nevar izdarīt, viss, tu esi nulle, tu vispār nevienam arī neizvajadzīgs, nu, tu neko nevar izdarīt. Tad pirmkārt, vienkārši par veselību. Es tur varbūt caur sildes dziļumiem to visu neizlaižu un kaut kādā nenormālā tur transā neieieju pateicībā par to, bet vienkārši parasta pateicība pašam sev. Paldies par veselību. Paldies par mašīnu. Nu, kāds čakars ir mašīna salūst? Nu, johaidī, nu, tā nauda, laiks, viss, nu, šitas ārprāts braukt uz servisu. Nu, tā nav man vīļākā vieta, kur pavadīt man laiku. Un tāpēc man tas liekas, nu, super vērtīgi, man darbojās mašīna. Paldies. Nu, viss, un salasi pa dienu vienkārši paldies, pasaki, par visām šitām te lietiņām. Par cilvēkiem, kas tev apkārt, kas tev kaut kā palīdzējuši, varbūt nepalīdzējuši, varbūt kāds tev tur ir kaut kā varbūt aizkārs, bet tas arī ir tevi iešūpinājis un kaut kā tā kā kaut ko tevi kaut kur pavirzījis atkal citur un manā saprašanā tikai labākā virzienā. Tas atkarīgs vienīgi, cik es tam pretošos ilgi, cik man tā būs problēma. Nu, tā kā es to atlaidīšu kā tādu, ka tā nav problēma, bet tā ir mācības stunda vienkārši, ar kur man jātiek galā, jo es esmu muļķis, kas iet tikai trešajā klasē. Nu, tad tu sāci saprast, ka tā, nu, labi, nu, tad tā problēma nav. Ne, protams, ka es sacepos tāpat, es arī varu uztaurēt un kādam uzbļaut un tā. Bet apzinātība, jā, tas, ka tu piefiksē, ka tu esi sacepies vispār. Mhm. Par to paldies ļoti, ļoti, ļoti svētīgi, ka tu šito saki šobrīd, tāpēc, ka gan ir tev elpošanas vingrinājumi, protams, tas ir tāds burtiski pamats. Mums vienkārši bija piemērs, mēs sadējām uz skolām ik pa laikam, un vienā skolā direktoram bija problēma. Tad nedēļa bija jātais šī pateicības praksa, kas arī, lai viss zinātu, tad ir pateicības praksa, kas ir ļoti daudz tiešām arī zinātniski pētīts, ka pateicība kā tāda viņa ir fundamentāls, svarīgs tāds attieksmes nomaiņas mehānisms, lai mēs varētu labāk uztvert un reaģēt uz pasauli un ar informāciju strādāt. Un viņai nedēļas laikā bija problēmas atrast vienu situāciju, par ko viņa varētu pateikt vakarā paldies. Tad ir tik ļoti problēmiņš. Ir tik ļoti liela orientēšanās caur dēļ atbildības un dēļ perfekcionistiskuma uz to, kas ir jārisina. Un tie risinājumi, protams, ir problēma jautājumos. Ne, arī ir problēma, rekrutu problēma, ka tu burtiski nemāki sevi akceptēt to, ka kaut kas labs ir sanācis. Un izdegšana tur ir daudz lielāka iespējama. Līdz ar to, tas ir ļoti labs piemērs, un tās vecīti var dot to mieru sajūtu, vai ne? Tāds rituāls nedaudz, kas tev tur sanāk, kas tev var tā kā noskaņot uz šo pateicību. Tas vecītas tāds simboliski, vienkārši tā ir tāda fiziska rīcība tam, ka es tagad teikšu paldies, tas tā kā sevi tā kā sagrupēt bišķi. Mhm, mhm, mhm. Ir, kad es arī noslinkoju, vai jāizmirš, tā ar mēdz būt. Mhm, mhm. Bet tur kaut kā man jau ir tāds ieslēdzies, jo es bišķi jūtos vainīgs, ja es kaut ko tādā neesmu izdarījis. Klau par to redzēšanu, neredzēšanu, es nezinu, mana brāli tur pazīst. Jā. Patīk arī mēs viņu bieži vien sazvanamies, satiekamies pa filozofējiem. Un par to lietu, kas mums ir par to pateicību, jā, es gribētu izstāstīt viņa gadījumu. Mums visiem tādi ir, visiem tev, man, pilnīgi visiem cilvēkiem, bet kaut kā pa brāli tā no malas tā kā būtu vienkāršāk par to runāt. Viņš būs apmierā ar to, ka tu izstāsies visiem? Jā, jā, es domāju, ka jā, jo es jau nesaku, ka viņu sauc Mārtiņš Kalniņš. Tā. Tātad Aina Vizentāle ir Alda brālis. Atcerieties, pirms kaut kādiem gadiem bija tāda reklāmas kampaņa, kur Džordžs Klūnijs reklamē saukrastos mājas. Jā. Tipa, this is the place for us, kaut kas tur tāds. Ja kodīgi neprārāk. Nu, jociņš. Labi. Forši jociņš ar Klūniju, saukrastos dzīvoklis, viss viņš tur ir izvēlējies dzīvot. Forši dzīvokļi. Tur švaks kvalitātes varbūt tur uzbūvēti, bet foršā vietā, nu, viss forši. Lūk, un mans brālis gribēja tur dzīvot, bet tas ir dārgi. Nu, vienkārši dārgi, jopčik, nu, tas ir nereāli. Bet viņš tagad tur dzīvo, šodien viņš tur dzīvo. Ar divām meitām dzīvo, divām superīgām meitām dzīvo foršā dzīvoklī, tur tanī Klūnija mājā. Viņš uz to Klūnija māju brauc katru dienu ar citu Poršu. Izklausās labi, pareizi? Ok, labi. Kas tā arī ir, jo tas tā ir. Nu, tas ir tas, ko viņš gribēja, un viņam tā ir. Bet kur mums notiek tas...
es nezinu, krieviski būtu zbojs tanī visā. Nobīde. Kaut kāda jā. Nobīde tanī, jā, kad brālis bija iztēlojies, ka viņš sapelnīs tik daudz naudu, ka viņš varēs tur nopirkt to dzīvokli un dzīvot, jā. Viņš bija iztēlojies, ka viņš nopelnīs tik daudz naudu, ka viņam būs Porsche, viņš varēs dzīvot Klūnī dzīvoklī, jā. Bet tas tā nenotiek. Tas tā nenotika, bet viņš tur dzīvo, viņam ir Porsche. Viņš strādā Porsche centrā, viņam attiecīgi vispār vienkārši darba pienākums ar Porsche braukt, jā. Un stāsts par to, ka viņš brauc ar Porsche, viņš gribēja, jā, nu labi, viņam Porsche varbūt tur nebija, viņam tur BMW varbūt vairāk interesē, bet, nu, bet viņš brauc ar Porsche. Un dzīvo Klūnī mājā. A Klūnī mājā viņš dzīvo tāpēc, ka vienam čomam kaut kas tur teica, tur kaut kādi tur krievi un Maskavs, kam tur tie dzīvokļi piedara izīrē. Pa 300 eiro mēnesī visu. Labi, dzīvoklis deva vienkārši. Viņš īrē tur dzīvo. Okay. Jā, viņš nenopirka. Jā, viņš nesapelnīja tādu bolda piķību priekš Porsche, bet viņš brauca Porsche un dzīvo tur. Un ja tu paskaties tā uz lietām, tad, bet reku, jau tev ir tas, ko tu gribēji. Jā, ne viss notiek tādā veidā, kā mēs esam iztēlojušies. Un tā ir tā lielākā tā problēma. Jo kosmos dod visu. Viņš dod visu, visu, ko tu vēlies. Tev viss tas būs. Kā tas notiks? Nu, to tu nevar saskēmot. Tu var plānot, ka mēs, te zinu, vienos divos sāksim filmēt. Nu, tur tādas lietiņas ir neansīts. Bet kā tas viss izvērtīsies, kur tas novedīs, nu, to tu nevar izplānot, un neviens nevar izplānot. Un tad aplauziens parasti sanāk tā, ka tu esi iztēlojies, kā tas būs, un tā nenotiek. Lai gan rezultāts ir tas, ko tu gribēji. Un tad bieži vien nāk nākamais jautājums, vai tiešām tas ir tas, ko es gribēju, ja jau man tas nedod tādu gandarījumu, tad kas viņam bija svarīgi? Dzīvoklis un Porsche vai apliecinājums tam, ka viņam var būt dzīvoklis un Porsche, un patiesībā tas varbūt pat nav vajadzīgs. Ar šo piemēru, tagad, principā, mēs tā pārslēdzamies tādu metafiziku. Tā ir ļoti daudz lietas. Mēs tādu metafiziku pārslēdzamies, un vārdus viss ir tieši tā, kā tu vēlies. Varat, principā, nu, tā ir leģendārā šī mantriskā prātvēdus dziesmēkam. Jā, viss ir tieši es tā, kā tu vēlies. Es paiki to tā ne metafizisko, un, es ļoti burtisko tu to, es saprotu, tas ir tā, kā es, mēs to gribam. Es viņam vienkārši kaut kādas līnijas, restīvi par šiem 10 gadiem, kā viņš izglītībā, es ļoti cenšos pateikt, kad šī zinātne. Un šī ir tā, ko joma, ko zināt, vēl nevar pierādīt. Kā tas darbojas, neviens vienkārši nezinu. Bet vienkārši tā tēze mēs, ka tas, ka nevis viss ir tieši tā, kā tu vēlēsi, bet tā, kā Mārtiņš gribēja, bet viss ir tieši tāds, kāds tu esi. Tad viņam tā griba vēlme tajā bija iegājusi, bet tur ir kaut kāds papildus elements ar šaubām, ar bailēm, ar vēl kaut ko tam līdzīgu, ar motivāciju kaut kādiem elementiem, kas principā aizved uz kaut ko maķinīt savādāk. Es pieļauju, ka šito zinātniski varētu izskaidrot, kāpēc tas tā ir un tā, bet es pieļauju, ka tas ir nu, nenormāli sarežģīti, es domāju, ka jo tur ir nenormāli daudz aspekti. Mēs, ka multipasauļa teorija kā tāda ir šobrīd ļoti karājās gaisā, viņa tā īsti... Tieši par šo tēmu, jā. Vakar braucot pie brāļu, Saukras šosejas, ir viena tāda vieta, tur, kaut kur tur pie Lilastes, kur es savā dzīvē esmu redzējis kaut kādas divas avārijas smagas, un tagad tur tāda asins pēļa, jau kaut kāda stirna bija notriekta. Melnais punkts, ja kaut kāds uz šosejas, zini, kaut kāda mistiskā šitā tēs pokaiņu vieta. Nu, lūk, un es saku domā, no kāpēc tieši tanī vietā notiek? Man tur notiek, citi varbūt to arī nepamana, viņiem citur visādas avārijas man, bet tieši man tur tanī vietā. To var, protams, piesiet kaut kādai mistikai, kaut kādam, es nezinu, kaut ko baigi ezotēriski var to izdarīt. Bet es pieļauju, ka to var izskaidrot arī kaut kā tīri, nu, zinātniska rakursa, jo tur ir tāds un tāds līkums, tur ir tāda un tāda koka, tur ir tāda un tāda gaisma, tāds un tāds mitrums tieši tanī varbūt tās tur vietā, kas tā mēdz būt. Un es pieļauju, ka dēļ tā kaut kā tur tas tā notiek. Pilnīgi iespējams, tikpat labi stāsts par to, ka agrāk zibens bija dieva dusmas, vai ne, un tad Lenītiem saprata zibeni, tikpat labi arī tiešām kaut kādas geometriskos metālas. Es domāju, visa, ja kura ezotērika ir izskaidrojama, sarežģīti, un neviens ar to neņemsies un nekrāmēsies, tikai nepētīs tur to līkumu, kāpēc tur stirnas šķiļās, nu, kurš zinātnieks ies to nodarbosies, un tā tas paliek gaisā karājoties. Mistiskā vieta. Pilnīgi tev piekrītu, un tie ir vienkārši jautājums par to, ka vismaz man kā lektoram kaut kādās situācijās ir jānāk novilkt tās robežas, lai cilvēki saprot, draugi, šitas vēl
mums ir metafizikā, un kas zīmīgi, man liekas, ka mums ir svarīgi arī par to metafiziku runāt. Tāpēc, ka ir skaidrs, ka ja mēs paliekam tikai zinātnes tajā ietvarā, tad cik mums ir 4% izpētīt no pasaules vispār, no fiziskās pasaules, kur mēs esam. Mēs jau ļoti daudz ko tiešām nezinām. Nav ne jausmas, vai 4, vai cik, nu neviens tāpēc, to nezinu. Tāpēc, mēs nezinām kopējā apjomu. Nu, neko nezinu. Klausies, vēl jautājums, vienkārši ņemot vērā par to mums, ka jautājums par tādu cilvēku potenciālu realizēšanu. Tu zini, kas tevi motivē vispār dzīvē? Kas ir tas, kas tevi kustina, kas tevi ceļ kājās un kas tevi ved uz priekšu? Man laikam būt noderīgam ir svarīgi un noderīgam būt sabiedriski. Sabiedrībai būt noderīgam. Ne tikai nu, tas tā ir tas arī, ko es saviem bērniem stāstu. Tu nemācīsies, nepratīsi to, nedarīsi, tu nevienam nebūs vajadzīgs. Nu, tā arī ir. Nu, tu, kam tu esi vajadzīgs, ja tu neko neproti, nemāki, tu esi slims un tizls. Nu, priekš kā man tāds cilvēks? Nu, ko es ar viņu iesāku? Viņu ir problēma. Nu, tā tad. Noderīgums? Aha, ok. Nu, tev ir jābūt vajadzīgam un sabiedrībai. Tā ir tavs sajūta. Super. Kas, kaut kas vēl, kas nāk prātā? Tā, kas vēl, kas vēl? Es varu iemest vienkārši vienu precizējušu jautājumu, tas var palīdzēt. Jā. Vai ir kaut kādi procesi, kas paši par sevi šie procesi tev, vienkārši tev sagādā tādu prieku, ka tu uz viņiem eji tā kā bērns saldējumu, tā vienkārši tu uz to procesi. Tu tagad taisi to elektroritenu, ko es skatos, jā, piemēram. Vai tas ir kaut kāds process, kas vienkārši tev patīk, kaut ko uzlaznot, kaut ko sataisīt, kaut ko uzzīmēt, izdomāt, tagad tu taisi tos pop-up veikals, piemēram. Tur kaut ko izfunkti arī paši procesi. Man ļoti patīk, ja tas, ko es esmu izdomājis, ka tas arī darbojās. Tas ir tāds gandarījums, ka tas ir, tad viss ir izdarīts pareizi. Un tie ir simtiem visādi aspekti, kas var noiet greizi. Un tad, kad nenoiet greizi, tas, man tas rada gandarījumu, kad reku šis darbojās. Tad viss ir pareizi. Es mēģinu tagad tā sistematizēt, tad tas varētu būt atslēga ir inženierija, darīt kaut ko ar savām rokām, realizēt to praktiski un apstīties, lai tas ir noderīgi tā kā cilvēkiem kopumā, jā. Kuri visi šie elementi jā. Kopā sajējot. Jā? Jā, jā, un vēlams, ja tur ir kaut kāda zinātnes procesa iekšā, bet tas, ko es redzu, ka tev zinātne dīvainā kārtā arī, ja mēs tiešām laiks mēmāšā laikā jau, ja, mēs kaut ko sākām par zinātni interesēties, ka tev, principā, tas zinātnes elementi laiku, kur iet līdzi. Ja? Zinātne... Nu, tagad, pēdējais, ko es par zinātni dzirdēju, man liekas, ka zinātne ir domāšanas veids. Mm. Kā tu to saproti? Kā tu to saproti? Tas, ka tu domā zinātniski. Nu, nevis kā zinātnieks, bet ka tu domāšanas princips ir zinātnisks. Ka tu izvērtē, teiksim, tur dotos... Ievāc informāciju, savīdzinu. Ievāc informāciju, jā, rēķinies ar kaut ko. Rēķinies arī to, ar ko tu kaut ko nezini vai nesaproti. Tā viss ir zinātniska domāšana. Un tas ir tas, kas man liekas arī ir interesanti, kad uz jebkuru lietu var ļoti dziļi paskatīties no visiem rakursiem. Sapsi, citu, ko es varu ieteikt, man pierunāja izlasīt grāmatu Sapiens par cilvēces attīstības vēsturi, un tur bija ļoti skaists stāsts par to, kāpēc Eiropa tik ļoti ātri attīstījās pēdējo 1500 gadu laikā. Viens no iemesliem bija tas, ka... tādu tiešām. Es, jā, tava seja... Par vēsturi. Viņa ir nosītāja tā antropoloģiska grāmata savā ziņā. Man aizdevums, ka arī tev patiktu. Es tā bija pirmā grāmata pēc ilgiem gadiem, ko es lasīju ārpus savu darbu vajadzībām, un turklāt es viņu lasīju latviski, nevis angliski, un tur bija ļoti skaists tēzis par to, ka zinātne vai vispār Eiropa aizgāja uz priekšu, tāpēc, ka viņā parādīja šis koncepts, mēs kaut ko nezinām. Jo daudz kultūras, kas bija orientētas tiešām uz tādu reliģiozo vidi, tad reliģijā bija tā, vai nu mums ir Bībele, un Bībelē viss atbildes ir. Ja tajā Bībelē atbildes nav, tas nomiek, ka tā atbilde nav svarīga. Tā brīdī, kad tu pasaki, es kaut ko nezinu, tad principā tu atver milzīgu spektru uz kaut kādām iespējām, kur tu var iet, un tas ir tāds zinātniskās domāšanas iespējams elements. Tad es zinu, ka es par sevi ļoti daudz ko nezinu. Un tad tu saproti, ka, piemēram, es zinu, ka es vēl nezinu, kā labāk komunicēt. Es zinu, ka es vēl nezinu, kā labāk iedot attiecības ar otru cilvēku. Un tā tālāk noprojām. Tas varētu būt tāds zinātniskās domāšanas elements. Tu droši vien atceries mēmā šova laikā, televīzijas laikā, mūsu kopdarba laikā. Man liekas, ka jūs mani saukājāt par kaut kādu depresīvo kalniņu vai kaut ko tādu. Nu, tā, kad tu sēdējā... Nu, kalniņa visi riebēs, paprasa viņa, viņš tāpat tur nesanāk. Tā, kad tu sēdējā kapuci pašā vidū un tu skaties vienkārši pa logā ar metru no logu sežot divānā, tu... Kas bija South Parkā tas tēls? Es pat uz, nezinu, kur visi kolektīvs brauc uz Grieķiju vai uz Turciju vai Hrenzi vai uz Alpiem kaut kur. Alpiem, es pat nebraucu, jo vienkārši... Tev bija visi tās biežētas laiks. Jā. Jā. Un... Lūk. Un tur, man liekas, ļoti, ļoti lielu lomu nospēlēja tavus ieteikums. Tas bija caur joku kaut kādu, tur kaut kas tāds. Tad, kad es vēl jokojos. Okay, kad tu teici, lai...
es pamēģinu lietot vārdiņu varbūt. Nesaki nē. Vai nesanāks. Vienkārši nomaini šos te vārdus, viņu vietā ieliec vārdu varbūt. Tu varbūt tā arī nedomāsi, tu tā nejutīsi, ja? Vienkārši tīri fiziski, vienkārši nelieto tos vārdus un saslietot vārdu varbūt. Brauks uz Alpiem. Varbūt. Nu, izspied viņu, nu, pamēģini. Un es, kā recepti no savas puses, jau prasa, tie ir praktiski, nu, ko mums darīt, tad elpot un lietot vārdiņu varbūt visiem neticīgajiem un zinātniekiem. A boldā, tad ir boldā. Zinātniekiem boldā. Varbūt, varbūt, varbūt. Pats man te runa bija varbūt, jo man jau, ja tam es, cik tas ir nozīmīgi. Par varbūt, viņi tā arī saucās. Jopčik, popčik. Es atvainojos par to runu, man likās, ka tur kā Hitlers runāja. Saturiski es parakstos, bija tik formi, tik bija tīzli. Vārniņš var būt. Var būt. Visādi var būt. Nu, tu nezini, kā var būt. Nu, nezini. Es tevi ļoti, ļoti skaisti piemēru to zinātnesko domāšanā, ka tā manā ideālā vīzija uz pasauli, es nezinu, ideāli tā kategoriski skan, bet ir stāsts par to, ka mums savienojas tas zinātniskais ar garīgo kopā. Ir tas zinātniskais, ka mēs mākam analizēt, zināt savas nezināšanas un garīgais, ka mēs orientējamies uz sevi attīstību kaut kā mīlestības virzienā un tā. Apmēram. Klausies par Saules pilsētu īsumā, vai ir kāds, nu, liekas, kas tas par projektu ir, kas tavā galvā dzīvojas un ko tu varētu citiem cilvēkiem pateikt, varbūt kā citi cilvēki tev varētu palīdzēt? Man palīdzēt neko nevajag. Varbūt. Kaut kādi, ne, nu, vajadzēs. Vajadzēs tur noteikti, tur atradīsies, domāju, daudziem, ko darīt un tam līdzīgi. Un tā ir radoša, kreatīva vide, kas ir būvēta atbilstoši kaut kādiem arī dabas principiem, sākot ar to, ka ēka ir pret dienvidiem, ka tu paņem saules gaismu tai telpā visai dienai noteikta platība, kas ļauj cilvēkiem būt gan individuāli, gan komandā strādāt. Tur ir ļoti daudz visādi tādu aspektu, un atkal tas ir tā kā, es dizainiski varētu iztēloties, kāda tā būs pilsēta, ja? Bet patiesībā viņa būs pilnīgi kaut kas cits, jo es kā es pirms tam runājam, es eju no otra gala. Tātad pirmkārt, cik tur būs cilvēki? Teiksim, pieņemsim, ka tur 40 cilvēki vienlaicīgi atradīsies. Tātad, lai 40 cilvēki atrastos, viņiem vajadzīgi būs tāda un tāda telpa. Tad reku veidojās jau ēkas, kaut kādi gabarīti vispār, izejot no tāda dotuma. Tā ir settings, tā kā parametrus, ja? Okay. Nu, tie parametri jau ir. Viņi, tas ir tas stāsts par dabā. Nu, reku daba jau runā. Tātad cilvēkam privātā telpa 60 cm ir pētījuši, ir noskaidrojuši, ja kurš zinās, ka pieejot tuvāk cilvēkam tiem 60 cm, viņš var samulst. Kāpēc daudziem varbūt nepatīk sabiedriskais transports, ļoti tuvu viens otram, ar dažādām noskaņām cilvēki, un tu esi tā kā vienā putrā, var justies nērti. Tad sabiedriskā telpa 3 metri jau kaut kāds attālums. Un tam līdzīgi, nu, un man tas arī ir interesants. Tu tā kā nenokā no kaut kādiem dabas tādiem dotumiem tu kaut ko izveido. Un tas dabā pēc tam izskatās šādi. Man kāds forši. Tas ir tas, ka tev daba runā ar tevi. Saulīte nāk, viņa dod gaismu, viņa tevi runā, viņa tev dod gaismu. Viņa dod tik, cik viņa dod. Nu, tad paņem un paņem viņu. Tik, cik viņa tev dod. Nevis aiztais logus ciet uz otru pusi, tā esi apkuri, čakrējies, ņemies, ej pilnīgi citā virzienā. Ja? Man interesē tas. Kur cilvēki var vajag par to uzzināt? Droši vien, es nezinu, tavs Instagram konts vai kur tu esi? Es teiktu, atslēgas vārds ir laba daba, organizācija, kas šobrīd organizējās par organizāciju, kas līdz šim ir rīkojusi bērnu nometnes, labas dabas nometnes, kas tūlīt ar vienu sāksies, jau kaut kādu 11 gadi būs apkārt. Tur ir sava pieredze, tādā arī cilvēku daudzumā gūta, un tur Saukāns Māris ir tāds droši vien vadošais cilvēks, daļa kura vispār tas viss turās. Nu, lūk, un pie tās labas dabas nāk klāt visādi produkti, kas labai dabai ražo naudu, lai labai dabai nav jākļenčī kaut kur, viskaut kur pie visādiem cilvēkiem, kaut kādi 100 eiro tur pildspalvām. Bet ir jāizveido, tad atkal principā pilnīgi no otras puses tiek veidoti uzņēmumi, kas ražo naudu priekš šīte uzņēmumu, lai šis uzņēmums varētu dzīvot. Visi, lai tur cilvēki var strādāt, lai var saņemt algu, lai viņi tur burtiski tur var dzīvot. Varētu sabiedriskā labuma projekts pastāvēt, ja? Jā, jā. Un lai tur viss ir forši. Nevis tur pieticīgi, ai, mums tur saturs ir, bet forma nav. Nē, vajag formu superīgu, saturu vajag superīgu, jo tas ir neatņemami. Manā saprašanā nedalāmi. Tas ir līdzvērtīgi.
Nu, lūk, un tad tas viss tāds pa kripatiņai bīdās un bakstās ar dažādiem projektiem. Tāpēc arī man tas elektroriteņus, teiksim, izveidošu uzņēmumu, kas ražos elektroriteņus, kas nesīs kaut kādu naudu un kas nesīs savu naudu arī man labas dabas tenī organizācijā. Nu, klausies, gribas turēt īšu, lai izdodās viss. Izdosies, domāju, paldies un izdosies. Viss ir sakustējies, viss tieši tagad notiek, viss ir super vienkārši. Un vēl viena lieta, jā, es saviem bērniem, teiksim, es, ko manai ģimenei varbūt ir grūti arī tā kā to ieraudzīt un novērtēt manā saprašanā, kad es nepelnu miljonus un es nepelnīšu, es pieļauju, ka nepelnīšu miljonus. Varbūt. Jā. Varbūt, es nezinu, jā, bet nav man vairs tāds dzinulis. Un bērniem es neatstāšu, pieļauju, kad kontā kaut kādas tur līdzekļus milzīgus, jā. Bet es viņiem atstāšu vidi, es viņiem makšķeres atstāšu. Tagad taisu makšķeres. Viss viņi tur varēs iet un strādāt vai nestrādāt vai pārdot. Vienalga tā būs viņa darīšana. Bet es domāju, ka tas būs tas, kur, ja kurš cilvēks gribēs tur būt, dzīvot un strādāt tādā saules pilsētā. Tā. Saules pilsēta varbūt tad kā pie, jo, tā ir tāda grāmatiņa, kampanēlis, maza tāda grāmatiņa. Kas ir... Par nezinīt. Nē, par nezinīt. Saules pilsēta ir nopietna, utopiska grāmata par nākotnes, ne, bet par tādu ideālo pilsētu, ideālo valsti, ideālo vidi. Viņu sauc par utopisku, es gan neko utopisku tur neredzu, kas tieši tur ir utopiski, bet nu labi, pieņemsim. Ieteiktu izlasīt, bet viņi nevar nopirkt, es nezinu, viņi nav pārizdota. Cik viņas tur izdodas. Bibliotekās ir, internetā ir, krieviska, angliski ir, saules pilsēta, kampanēla. Nu, formula vienkārši, ņem no pasaules visu vislabāko un liekšā dzīvē, viss. Uz ielām ir nevis šitie te diro vai vēl kāda tur ir reklāma, jā, bet tiksim, visa zirga šķirnes, kādas tur ir pasaulē, vai kāds ir Āzijas zirga šķirnes. Vai kā labāk elpot šobrīd. Vai kā elpot, vai kā neelpot, vai jā, kā tev informācija ir, kas tev palīdz dzīvot. Visi, tu izglītojies, tu ne uz skolu izglītoties, bet tu dzīvo vidē, kur izglītoties. Dabā, starp citu, ir viena tāda vieta, man tāds favorīts, droši vien, ka daudz tādas ir, bet Berlīnē viena no jaunākajām metro stacijām ir Brandenburgas vārti, man liekas, tā arī saucās pie vārtiem. Un tur ir visa tā stacija, tā hale, izlikta ar informāciju par Brandenburgas vārtiem. Kā viņi tur sākās, kas tur notika, kā viņas tur spridzināja. Viss, tu stāvi gaida metro, tu iepazīsti Brandenburgas vārtus. Super, man liekas, tas ir tas, kas mani interesē pie tās vidas izveides, ka tā vida ir tāda, ka viņa ir informatīva. Un plus vēl, kad, jā, tie centri, ja, ka es teicu, ka es, nu, nav glūši tā, ka es aizgaisu prom no viņiem, būs zilu brīnumi centrs, viss būs labi, bet tas princips un koncepts gan man ir pamainījies, jo ja, līdz šim ir bijis tā, ka tu taisi kaut kādas lietas, lai bērns atnāk un izklaidējās, tad man liekas, tagad nākamais solis ir tā, ka bērns nāk un taisa lietu, ar kuru izklaidēties. Nevis es viņam taisu, viņš pats rada. Nu, un tas ir tas, man liekas, tā būtiskā atšķirība, teiksim, runā par tiem zinātnes centriem, kādiem viņiem jābūt. Tā ir darbnīca, principā darbnīca. Urbis, zāģis, nagla, āmurs, viss parastās primitīvās lietas, ar kurām vispār visi jebkas sākās kaut kur. Un praksa rāda, ka tas ļoti patīk tiem bērniem. Meitenes vispār baigrūlē ar āmuriem un naglām visu labāk. Visu dara, visu labāk meita. Es par to nebrīnos, ja es par to nebrīnos. Čaļi, nu tāds tizlums ārkā. Jopčik, skaties uz džusu, pienāk, paņem nakliņu, ienaglo viss vienkārši. Tāds ir. Bet tas tā laikam ir bijis, man liekas. Es nezinu, man skolas laikā, cik es atceros arī meitenēm. Viss bija vienmēr uztaisīts, viss bija labi un tur viss sanācis un tā. Un čaļi nestur savus tos... Tas vienkārši ir klamzīgi. Klamzīgi, jā. Tur tāds chromosomās vienkārši viss kaut kas samainīja. Tur vēl jā, kā, jā, kaut kas tur nav atvēries. Klausies, Aldi, bija ārkārtīgi prieks tev satikt un ar tev parunāties. Un es ļoti, ļoti gribu, ja tie, kas ir izturējuši, visu nostījušies vai noklausījušies līdz galam. Kāds stundu? Jā, stundiņ mierīgi.
par to, kad redzēt Aldi ar visu viņu talantiem, visu viņu daudzpusību, man liekas, tas ir ļoti, ļoti, ļoti forši ieraudzīt. Un to, ka man liekas, ka mums ir jāredz un jāsaprot, ka būt daudzpusīgiem, tā ir milzīga vērtība dzīvē. Tā ir valoda, valoda, valoda. Daudzpusības valoda. Mēs tev ir vairāk dotie. Jā, jā. Viss, pavisam vienkārši. Un tas, ka man šķiet, ka šeit ir darītājs stāsts. Tu asociējies ar darītāju, tu neesi akadēmiski izglītots, manā gadījumā tas pats, bet tu esi darītājs un caur darīšanu var ārkārtīgi daudz ko dzīvē sasniegt un izdarīt. Un tev ir pašrefleksijas spēja šobrīd ļoti attīstījusies. Ja tādā ziņā, ka tu analizē sevi, kas ar tev notiek, kādas tavas domas, kur tu iestiedz iekšā, kur tu neiestiedz iekšā. Un mēs, ka tas ir arī tas ir emocionāla intelekta viens no pamatiem spēja analizēt, skatīties uz sevi. Un kaut vai lēnītēm, kaut vai pilīt pa pilītē, bet tā kā iet uz priekšu un bišķiņ attīstīties. Pa pilītē, jā, un nešaustīt sevi, kad uzreiz neapgāz kalnu. Nu, jā, kalni viss ir par kripatiņai vienkārši. Šonīgi, tā ir viena no trakajām lietām, kas ir latviešiem, kas ir, ko es tā kā esmu fiksējis pie šiem daudziem treniņiem par to, ka mēs esam atbildīgi, kas ir forši, bet mēs esam perfekcionistiski un mums ir ļoti svarīgi tas citu cilvēku novērtējums. Mēs tomēr esam tādā režīmā, kur mums atceramies, ka mums māte bērnībā teica, nu, ko tev kaimiņi teica. Tu strādā sabiedrības virzienā, tev ir jārēķinās ar par to. To. Rēķināties vajag ar visu, tas ir apziņotības pamatprincips, bet tev nevajag baidīties no tā visa. Un es ļoti ilgi neatzinos, cik man bija ilgi bail no cilvēkiem. Es principā par to atzinos kaut kādos 30, man liekas, ka 3 vai 35 gados, ka man ir bail no cilvēkiem. Es to vienkārši atzinos sevī. Man liekas, nu kā es tāds esmu, es vienkārši pielāgojos, es esmu adaptīvs. Bet, restīvi, tā kā Latvijas mums sanāk kopā tas perfekcionisms ar atbildību un ar to vēlmi tomēr iedarēties sabiedrībā, tad ir ārkārtīgi, ārkārtīgi grūti kaut kā noiet līdz tam, ka tu sāc eksperimentēt un mēģināt un provēt. Tas ir ļoti, ļoti izaicinoši. Un tā iemesla dēļ, man liekas, ka tu esi burvīgs piemērs ar visiem saviem talantiem un darīšanām. Un arī par to, ka mēs attīstamies pakāpeniski. Nešausat sevi par to, nevar ka tas... ātrāk. Nu, nevar jā, ātrāk. Jā. Tas tā kā tu bambusam nepiespiedīsi ātrāk vai ozolam. Un tā, jā. Un vai kaut kas tāds, ko pašās beigās, es nezinu, kas tev tagad nāk ārā, ko tu varētu vienkārši novēlēt no sevis. Nu, viena lieta, tu pa tām receptēm te runāji, nu, ko, nu, ko darīt, nu, kas tāds? Nu, saproti, es teiktu, ka es esmu slings tāds uz, ja tu varētu tur iet uz zāli, tur visu tur industriāli joga, tad manā tādī sprinta dzīvē, man tas nav īsti mans, man vajag kaut kāds visu laiku kaut ko savādāk. Tad viena no manām receptēm es varu ieteikt pamēnēt. Ir, tas ir super, ir, man liekas, ka funny, jāsaka. Sevi iefilmēt ar telefonu, paņem telefonu, vienkārši nedomājiet tur pa gaismām, kā jūs tur izskatīties, pilnīgi vienalga. Priekš sevis tur telefonā viģikā, it kā tu citam stāstīt. Pastāst, es nezinu, savu ikdienu. Kāda ir tava ikdiena? Un tas ir tik forši. Nopietni, tik interesanti. Tu skaties un... Pēc tam to video tu skaties, kā tu arī mainies tādī video, ja sākumā tādu mulsumu kaut ko tu tur stāst, kaut kur tu tur putrojies. Pēc tam jau tas aiziet pilnīgā freestylā, tu var ietaisīt tēju un tik stāsti, nezinu, kāds tev tur režīms, ko tu tur plāno, kas tev nesanāca, kas tev patika, nepatika. Nu tāda muļķošanās, bet es nezinu, tas kaut kā tā kā sevi no malas tā kā bišķiņ dzirdēt un arī apskatīties un paklausīties, ar ko tad tu nodarbojies cilvēks. Tā ir agarī īpnē, bet principā mums ir iekšējās balss, pie kurām mēs sākam pierast. Tā ir grūti, to es zinu mēs to saņemties un to sāk darīt. Tas un tad šī gadījumā tas, ko tu saki, principā mums ir jāieraug pie tā, kā mēs no ārā izskatāmies. Tātad mans iekšskats ir tāds, jā, kāds nosīt, bet viņš tāds... Tu runā tā, kā tu esi, tu ieraudzīsi. Un tad tas ir tāds pirmais mazais solīts, ka tu sāc pieņemt to, kāds visties no malas. Jā, un tu redzi, oj, klausi, šitā nevajag, labi, šitā, nu, okei. Okay. Jā, jā. Bedzēji stikt sevi. Nu, tādā garā. Okay. Ui, es rekuru vēl viens triks par to, ka, ja tev palīdz, šobrīd aiztikšana, aiztiec, nu, piemēram. Arī, vai jā, necerties par to. Vienkārši apzinies to, saproti, ka tā ir vispār. Tātad, lūk, tātad viena metoda no Aldi Kalniņa par to, ka var vienkārši sevi iefilmēt un saprast par to, ka, jā, es esmu foršs, man vajag sevi cienīt un mīlēt par to, kā tas esmu. Pat arī varbūt būsi neforšs, būs pilnīgs tizlums. Man vienalga, tu to ieraudzīsi un tas ir svarīgi. Es joprojām neesmu foršs, vienalga, kā es sevi filmētu. Nu, tā. Es arī esmu kaut kā neģībst no saviem. Es esmu noģībst pāris reizes no sevis, pirms es sāku neģībst. Man pie kaut gada es ģību no sevis un tā, es nevarēju neko iefilmēties. Tagad vizu. Labāk? Tagad ir labāk. Ui, alkohols baigi palīd. CBD vajag lietot. Kas tas? Jaunā fiška, tā kaņepju eļa kaut kā. Jā, Es par pasūtīju tādu arī eksperimentu. Nu, šodien es lietojies? Vai... Nē. Okay. Man viņi kaut kā neuzrunā. Nē, es gāju tomēr, jā. Tur vajag jaudīgāk. Ar tev pirms tam tā CBD eļa runāja? Tagad tu vienkārši pazaudēji kontaktu. Runāja, jā. Nu, kā, nu, tur ir kuvien dāma, ved savai omītai no Anglijas, CBD eļa, okay. Omīt, viss zāles ir izmetus, viņi bez eļiņas vairs nedzīvo, jo viņi nevar aizmīt savādāk. Okay. Viss.
Aldi, burvīga saruna. Vai ir kāds mums no komandas? Ir kādam kāds jautājums, Aldim? Komandai. No komandas. Viss izrunāts. Viss ir izrunāts. Tātad, baldā. Baldies, milzīgs jums visiem. Ja gadījumā, kas tad mums aprakstā pie video ir informācija Viss par to, ko mēs... Viss tas pats būs tekstā. Baldā. Baldā. Un pārtulkots arī uzbeku valodā. Nu, ja kā tas interesē. Šī kamerā, ja? Uj. Skrīties. Ja gadījumā kaut kādu vairāk informāciju par Aldi, sekojiet vismaz Instagramā, laikam tu esi šobrīd visvairāk, vai ne, redzams Instagrams, un dzirdams. Instagrams, jā, Instagrams, tu feisīts, man liekas. Un ja gadījumā, ko mēs arī izdarām, atrodas veidrošanos kursi, tā ir tāda lietiņa, ko mēs atkal atsākam taisīt, un emocionālā intelekta kursi, tad tiekamies vien kursos, vai arī, lai jums vienkārši ir dzīve pilna ar aizrautību un ar jēgpilnības sajūtu, un paldies, Aldi, milzīgs, kā atnāca. Paldies. Palīdz Dievs. Tad pēdējie vārdi. Jā, mums zinātnisks, tā zinātnisks. Nē, mums patiesībā ir reliģiski viss tāds.